Ir gada pirmā darba diena, atrodos Carnikavas stacijā. Vilcienam uz Rīgu bija jātiet 7:50, bet pusstundu vēlāk vilciens joprojām stāv stacijā. Skultes līnijā ir atcelti visi reisi un nevar saprast, vai satiksme šodien atsāksies. Daļa cilvēku dodas prom, meklē citus ceļus uz Rīgu. Daļa paliek gaidīt cerībā, ka sastāvs tomēr izkustēsies. To, kas notiek, pasažieri var uzzināt tikai no biļešu kontrolieris, kura pati daudz nezina. Nākamais vilciens uz Rīgu atbrauc tikai līdz Carnikavas stacijai, visus izlaiž un paliek. Izskatās, ka vēl kādu brīdi vilciens uz Rīgu noteikti nebrauks, jo tam priekšā uz sliedēm ir nolikts jaunais elektrovilciens, kurš tikko kā ieradies no Salkrastiem. Otrdienas rītā vilcienu satiksme līnijā Skulte Rīga bija faktiski apstājusies. Vilcieni kavēja pat vairākas stundas. Sastāvi krājās rindā, jo Garciema stacijā bija noplīsis jaunais elektrovilciens. Vilcienam bija nolaidies strāvas noņēmējs, kuru nevarēja pacelt. Uz depo to nogādāja ar cita vilciena palīdzību. Problēmas ar jaunajiem elektrovilcieniem nesākās 2. Janvārī un arī nebeidzās. Divi paziņojumi par kavētiem un atceltiem reisiem turpinājās visu šo nedēļu. Sekas izjuta visās elektrificētajās līnijās. Simtiem pasažieru kavēja darbu, vizītes pie ārstiem un citus plānus. Tad, kad mēs jau līgumu slēdzējām, mēs paredzējām to, ka varētu būt šādi kopumā defekti vispār vilcieniem. Un tā ir normāla pasaules praksa. Protams, ka negaidījām to, kad apstāsies un ka nevarēs braukt. Pasažieru vilcienu vadītājs stāsta, ka lielas nobīdes no grafika radās posmos, kur remontu dēļ funkcionē viens sliežu ceļš. Teiksim, šorīt bija ļoti liela ietekme. Viens reizes aizkavējās no Jelgavas braucot no rīta, uzreiz 12 reizes, kas ir nākošie, aizkavējās par 10 līdz 15 līdz 20 minūtēm. Tā ietekme ir, tāpēc, ka viens ceļš un atbilstoši vienu vilcienu vajag izlaist, un tikko kā tas vilciens nav izbraucis, tad nākošajam tā ietekme aiziet. Un tam Jelgavas reisam, kas bija noticis? Tur bija maza ķibela ar durvīm, bet tā nebija būtiska, tālāk jau viņi varēja izmantot to vilcienu. Pārvadātājs tagad cenšas jaunos elektrovilcienus mazāk laist virzienos ar vienu sliežu ceļu bez apbraukšanas iespējām. No ražotāja Škoda Vagonka līdz šai nedēļai bija saņemti 17 jaunie vilcieni. Ikdienā pasažierus pārvadā 8-9. Pārējie vēl tiek certificēti, apkopti vai laboti. Uz jautājumu, vai vilcieniem novērotas tās augtās bērnu slimības vai problēmas ir nopietnākas, Gribulis atbild, ka pāragri spriest. Nav bijis tādas indikācijas, ka Škoda teikt, nē, mēs šos defektus nevaram novērst, ka tas ir neiespējami. Pagaidām mūsu rīcībā noteikti nav pietiekami daudz informācijas, lai izdarītu kādus tādus dramatiskākus secinājumus par to, vai šeit parādās kādas sistemātiskas problēmas. Skaidrs, ka šis defekts ar bateriju, kas ietekmē attiecīgi pantogrāfa darbību, pats pacelšanu, ir atkārtojies, līdz ar to viņš noteikti būtu padziļināmi pētāms. Bet kopumā mēs redzam, ka lielākā daļa šo defektu ir salīdzinoši triviāli. Vaicāts, vai jaunie vilcieni nav palaisti uz sliedēm pārāk ātri, kādēļ pasažieriem tagad jākļūst par testētājiem, satiksmes ministrs Briškens atbild, ka šo pašu jautājumu uzdevis arī Škoda vadībai. Atbilde bijusi noraidoša. Neviens šādos apstākļos vilcienus nenodod eksploatācijā ātrāk nekā to pieļaut šīs tehnikas drošu eksploatāciju. Līdz ar to neskatoties uz to, vai mēs viņu ieviešam šodien vai pēc nedēļas, vai pirms mēneša, vai pēc mēneša, šāda veida sākotnējie defekti viņi ar kaut kādu noteiktu varbūtību jebkurā gadījumā parādīsies. Jāatzīmē, vilcienu lietotājiem būtu jāņem vērā, ka 2/3 no Latvijas pasūtītajiem vilcieniem vēl nav uz sliedēm. Tādēļ ar katru jaunu sastāvu iespēja izvilkt nelaimīgo lozi palielinās. Šajā gadījumā mēs jau rēķinamies, ka mums ir vēl 6 vilcieni, kas jau ir piegādāti, kur šobrīd iziet galējo tehnisko apkopi, lai nonākt eksploatācijā. Tālāk, protams, no šiem sākotnējiem 23 mums piegādās vēl 6 vilcienus, un visbeidzot vēl 9, lai kopā sasniegtu visu šo 32 vilcienu apjomu. Un skaidrs, ka ikreiz, kad jauns vilciens nonāks eksploatēšanā, viņam potenciāli var parādīties kāda defekta. Satiksmes ministrs Briškens akcentē, ka Škodas pieredze arī citviet pasaulē rāda, ka ne visi vilcieni pirmajā braukšanas nedēļā izrādījušies pilnībā gatavi. Tāpat igauņiem ar citas markas vilcieniem bijušas problēmas. Protams, palielinoties šim jau eksploatācijas laikam, šāda veida pirmie bērnības zobiņi, pirmās ķibeles, viņas ir pilnībā novērtas.
Škoda, kas komentāros par notiekošo šonedēļ bija ļoti skopa, apņēmusies uz Latviju sūtīt lielāku speciālistu komandu, lai ķibeles raitāk likvidētu. Pasažieru vilcienā vēl nevar pateikt, cik liels un vai vispār Škodai tiks piestādīts rēķins par piegāžu kavēšanu un defektiem, jo process vēl nav noslēdzies. Pamatmērķis mums nav piestādīt sodu naudas, pamatmērķis mums saņemt kvalitatīvus vilcienus. Tas ir tas, ko mēs vēlamies no, kā no ražotāja. Protams, ja ražotājs nepilda savas saistības un savas uzdevumus, to, ko viņš ir uzņēmies līguma ietvaros, nu, tad par to viņam ir jāatbild. Paralēli pārvadātājs domā, kā uzlabot pasažieru apziņošanu. Mēs strādājam pie instrumenta to, ka, lai ielādējot mūsu aplikāciju, var skaņgājuši redzēt aplikāciju. Okay, tas ir jaunais vilciens, jaunais reiss. Un tad vai nu viens var izvēlēties vai nu tieši uz to steigties, vai nu otrādi izvairīties no viņa. Vienīgais papildus varbūt teikt par to, ka izvēlotos veco vilcienu, ja viņš atrodas aiz jaunā vilciena, viņš tāpat tiks ietekmēts. Tā tur jau, nu, tad jautājums par komforta līmenis, jau varbūt tajā jaunā tomēr ir arī gaidot ir augstāks nekā tajā vecā, kas aiz jaunā stāvēs, nu. Uz piebildi, ka varbūt labāk vispār neriskēt un nebraukt ar vilcienu, kamēr visi defekti tiek novērsti, uzņēmuma pasažieru vilciens vadītājs atsaucas uz statistiku, ka kopumā vilciens ir uzticams un precīzs pārvietošanās līdzeklis.